Šeit ir piparmētas ar savu pērkšķiem. Var. Pēc vasaras smažu. Vai nē? Pie Lauras un Elīnas patiešām smažo kā vasaras pilnbriedā, jo šeit, šobrīd, vasarā un rudenī izaudzētājs pārtopi interesantos produktos. Šis gads ir neparasts ne tikai COVID-19 dēļ, bet arī laika apstākļi radījuši neparastu sezonu. Ģimenes saimniecība Maskuģinieki 2 audzē visu veidu ogas, izņemot krūmellenes, un pēdējās ogas nolasījuši tikai pagājušajā piekdienā, principā mēnesi vēlāk nekā citos rudeņos. Vairāk tika ogas realizēts patiešo, nebija jāpārstrādā un arī no lauka tika nolasīts pilnīgi viss. Un tas jau ir apsveicam. Parasti rudeņos nepaspēja varbūt uznākt tās salnas un tad nepaspēja viņas visas novākt, bet šogad ir... Es teiktu, super gads. Bažas, kā ies, pirmajā ārkārtējā situācijā bija veltas. Iedzīvotāji bija veselīgu produktu meklējumos. Tā kā mēs esam Mērsagā, un tad visi bija sabraukuši savām vasarnīcām. Bija visi krājumi izpārdot. Viss saldētos bija pa tukšu un pat pietrūka. Tā kā es teiktu, ka bija pozitīvs tas pavasars. Par rudeni nu, pašreiz arī izskatās diezgan pozitīvi. Redzēsim, kā būs vēlāk. Ne tikai pavasara sezona bijusi finansiāli veiksmīga, bet arī vasarā bijis jūtams, ka cilvēki ne tikai vēlas atbalstīt tieši vietējos ražotājus, bet meklēt veselīgas lietas. Likās, ka cilvēki vasarā gatavojās šim te otrajam vilnim un jau bija tā nobrieduši, kad būs mājās jāpavad kāds laiks. Salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem, likās, ka tie iegādātie ogu daudzumi uz vienu ģimeni ir krietni pieauguši, un pēc tām sarunām var secināt, ka tie gatavoti krājumi ziemai. Kādas pāris gadus atpakaļ bija tas salks, visu var nopirkt visu gadu, neko nevajag. Viņi skatās, kas ir sastāvā. Vai par cukuru es bieži vien dzirdu, vai, piemēram, sulās ir pievienots cukurs, vai viņas ir šķaidītas. Varbūt par saldumiem, maršmalojiem, zefīriem, varbūt, nu, tas jau ir saldums, tur ir tas cukurs, bet, nu jā, viņi pievērš, kas ir, un tagad jau ir arī daudz, kas ir, kam ir daudz alerģijas, un tad līdz ar to viņi mēģina skatīties, kas ir tas sastāvs, un es arī pats skatos, kas ir sastāvā, un mēģina pirkt, kas ir, nu, tā kā veselīgāks. COVID-19 situācija atgriez iedzīvotājs pie citām vērtībām. Daudzi ne tikai sāka domāt par veselību, imunitātes stiprināšanu, bet arī paši ķērās pie mazdārziņu iekopšanas. Jā, tiešām mēs braucot arī redzējām, ka katrā sētā kaut ko stādīja, kaut ko audzēja. Protams, ir jautājums, cik tev izaug pirmā gadā, ja tu tikko sāci. Elīna ikdienā veido zefīrus, maršmalovus un arī citiem interesantiem māca, kā saldumus pagatavot veselīgi. Un visam, ko ģimene audzē, viņi meklē pārstrādes veidus. Tā šogad sociālajos tīklos viņi rādīja iespaidīgi izmēra ķirbju kaudzi. Elīna un Laura smējas, ka tos šogad cilvēki Helovīna laikā pirkuši kā Ziemassvētku eglītes. Interese bijusi tik liela, ka pārdevuši pat līdzi paņemto dekorāciju. Ķirbi ir ienākuši pie mums pēdējos 3 gadus, ar katru gadu viņi kļūst ar vienu vairāk. Šķirna mums ir, kā bērni smējās, tas ir Maskuģinieku dzinters. Un, jo mums ir nepieciešama starp kultūra, starp zemenes un avenes nevar nepārtraukt vienais otru stāndīt. Un tad šī starp kultūra mēs esam izvēlējušies ķirbjus. Un, kad sezona uz lauka beigusies, var darboties virtuvē. Šobrīd top dzērvenes pūdercukurā. Tam pievienoti dažādi pašu gatavotie pulveri, kas saldumu padara veselīgāku. Piemēram, pat smilcēkšķu jaunie dzīnumi. Viņi ir ļoti veselīgi, viņas jau sen iesaka tējai un arī smilšēk šīs te lapas un jaunie dzinumi, viņi tiek pielīdzināti Latvijas, nu tā kā ženšiņi, tikai Latvijas variants. Dzērvens ir, nu, tā kā ļoti jāpijā tajā kartupeļa cieta stīselītī, lai viņai pieliktu visās, nu, ogai apkārt visur pielikt. Viņa liekas, ka pa maz, tad mazliet var uzkaisīt. Go. Un tad, kad mēs šādi sagatavojam vairākas kastes, tad mēs liekam žāvēties. Siltā telpā, tad viņš stāv diennakti un tad ir gatavs pasēšanai. Ja ārkārtējā situācija būs tikai mēnesi, tad mājražotāji varot izdzīvot. Ja tas ilgs, tad jau pati neziņa rada satraukumu un arī Ziemassvētki parasti ir mājražotāju lielākais peļņas laiks –
Taču pagaidām uz izdzīvošanu ārkārtējās situācijas laikā Elīna un Laura lūkojas cerīgi. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenvics, Talsu televīzija.